Andra Kiviča rādījums No Bullshit Experience kopā ar Andru Kiviču. Jaudīga saruna, konkrēti jautājumi un konkrētas atbildes. Mūsu atbalsta Latvijas kredītņēmēju palīdzības programma. Tas ir sociāli atbildīgs uzņēmums, kur specifikācija ir darbs ar kredītu apvienošanu jeb darbs ar esošo kredītu līgumiem. Aicinu ikvienu apmeklēt lkpp.lv un pievienot esošos līgumus, lai samazinātu esošo procentu pārmaksu, ikmēnešu maksājumu un termiņu. Nevelc garumā, jo kreditori aprēķina procentus pa dienām. Ņem vērā, pat ja tev ir tikai viens kredīts, arī tad tu var gūt būtisku ietaupījumu. Piedāvājums, ka ir senākās darbības veicējiem. Un šodien pie mums ciemos ir Žaks, ko mēs pazīstam kā producentu, kā mūziķu, kā mākslinieku, hip-hop mākslinieku. Kāpēc es tev vispār uzaicināju? Es te uzaicināju tāpēc, ka es ļoti fanoju par tavu balsi. Man liekas, ka tev ir vislabākais tāds vokāls priekš hip-hop Latvijā. Es to nelieku ļoti saku. Tāda it kā inteliģenta balss, it kā nomierinoša, bet arī tāda ļoti nostādīta un sarkastiska. Un patiešu godīgi, ka pirmo reizi es neatceros tavu vokālu no STA laikiem, bet tieši no Velniem LV. Es pat neatceros, kā man arī cībā nonāca šis albums, bet es biju vienkārši iemīlējies ne albumā. 2006. Gads tas bija. un tad es domāju, ka varētu tevi kādreiz dzīvē satikties, aprunāties. Es dzirdēju Radio SVH Mielavu interviju ar jums. Tāpēc citā Ainārs Mielavs to nosauca par latviešu visu laiku labāko albumu. Ja tu atceries, un es domāju, ja Mielavs tas... Vispār viņam paldies tajā laikā, viņš ļoti tā kā izcēla plašākai auditorijai mūsu ar to albumu. Jo, jā, viņš uzaicināja uz SVH mūs, un tāds tas bija. Tu vienmēr esi savā mūziķa karjerā, sākumā par mūziku parunāsim, piedāvājis super kvalitīvu produktu. Ļoti kvalitīvu, pārdomātu, ar STA jūs uzlikāt 2001. Gadā ļoti augstu latiņu. Arī Velniem LV bija tāds, nu... Principā, nu, lielākā daļā vispār palika mutes vaļā, bet tu nekad neesi tiecies pēc tāpēc, kā tiecās, piemēram, mūsdienu hip-hop mākslinieku pēc popularitātes. Ar Velniem LV jūs pat lakatiem aizsējāt sejas. Nezinu, kāpēc tā bija, bet tā gribējās darīt tajā laikā un, nu, brīvi izpausma. Neko tur nevar tā baigi komentēt, vienkārši kaut kāda tā doma bija. Pēc tam es to atmetu, tāpēc, kad... Rietumos uz politiskās skatus tur sākās tāda notikuma, kur nu, tāda radikālas organizācijas sāk iet protestos ar visādiem tādiem lakatiem. Es nekādā gadījumā negribēju, lai man asociē ar kaut ko tādu. Tad es to atmetu. Tā kā. Kāpēc nepopularizēt viņu maksimāli tieši, nestāstīt par viņu, nerunāt par tām benzīna cenām un 150 plus komunāliem un par harizmātiskām draudzēm un par debīliem televīzijas šoviem ar asnātiem un tā tālāk un nespēlēt tūras pa Latviju un stāstīt cilvēkiem, lai viņi sāka varbūt tās savas smadzenes pieslēgt, bet tieši otrādi. Tas man galvenais jautājums īstenībā. Tas, jo tas jau nu reiz tāds projekts, ko vajadzēja nu visiem dzirdēt daudz, ne šeit iegāju Spotify, tas ir tie skatījumi, tur ir tik maz, ka man gribētos viņārši nu, katram tam cipram, kas tur ir, pielikt vienu nuli beigās, un tad tas būtu adekvāti. Laikam nu, bija tā, ka tas albums tā bija mūsu vēlme izlikt mākslinieciskā formā, tādas mūsu sajūtas un pārdomas par dzīvi šajā vietā. Bet nevienā brīdī, kā tu saki, tur nebija tāda doma, kad mēs ar to radīsim kaut kādas pārmaiņas sabiedrībā. Vienkārši tas bija tā kā mūsu karikatūra. Mēs uzzīmējam tādu karikatūru muzikālā formā un viņu nopublicējām. Kas ar viņu notiek tālāk, tas jau vairs nebija tā kā mūsu darīšana tajā laikā. Vai jums tajā laikā nu, tiksim, neinteresē nauda? Jo skaidrs, ka jūs uztaisītu Latvijas tūri, piemēram, es domāju, ka būtu pilni klubi, un jūs nopelnītu ļoti labu naudu. Ko sapcīt šobiznesā, ja jūs viņā vispār skaitījāties iesaistīt? Bet jūs bijāt Latvijas šobiznesā? Nē. Un nē. Tāpēc, kad pirms tam ar STA, jā,
bet ar to nē. Nekādi pilni klubi, es domāju, nebūtu. Tajā laikā sabiedrībai bija aktuāls tāds pilnīgi kaut kas cits. Mēs, nu, tas bija tāds underground projekts, un varbūt tur tādā nu, alternatīvā auditorija savāktos, bet tā, nē. Zīt, bija baigi insani. Uz pilnu klubu vācās uz popmūziku vairāk vai mazāk. Tomēr. Zīt, baigi insani, es to albumu baigi uzlieku Fātrītim. Tad tur vēl kaut kam, un lielākā daļa cilvēku, nu pagaidi, nu šitā nevar, kur bija, nu, kad es ļoti cienu... Tajā laikā, bet... Jā, tajā laikā, kad nu šitā nevar, ne, nu, kāpēc tik negatīvi, nu apmēram, es saku, bet jūs dzirdat, ka tā jau ir precīzi, tā ir, kā tie čeļi runā, precīzi, tā ir. O jā, un šitā tā, ir laba tēma. Un tad es sapratu, to, ka cilvēkiem, ja nu kaut kas reišanī pasaulē neinteresē, tad, laikam, tā ir patiesība. Realitāte un patiesība, jā. Un to mēs redzam arī pašlaik. Tā ir tāda raksturīga vispār Latvijai diezgan lieta, es uzskatu, tāda melošana pašiem sev, ka šeit viss nemaz nav tik slikti. Nu, tā ir apzināta vai neapzināta tāda realitātes ignorēšana, man tā liekas. Jo šeit ir tā, kā te ir. Piemēram, ja es būtu premjērs vai prezidents, es paceltu augstākajā līmenī jautājumu par ceļiem, kāpēc nav tie, kas par to atbild, pa 30 gadiem iemācījušies uztaisīt normālas ceļus un ielas. Jo varbūt 20 gadus atpakaļ varēja aizbildināties, ka Latvijā ir kaut kāds īpašs klimats. Bet tagad nu, cilvēki tik stulbi arī vairs nav. Tā tad ir divi varianti. Vai nu nemāk uztaisīt, tad ir jāatstāja tie amati. Vai nu taisa speciāli slikti, lai būtu visu laiku valsts pasūtījums. Nu, tur ir divi varianti. Trešā varianta nav. Un abos tajos gadījumos tiem cilvēkiem ir jāaiziet no tiem amatiem. Bet tas jau ir tikai tāds nu, viens jautājums. Dziļāk domāt, analizēt kaut ko, paurupties mazliet dziļāk, tāda vēlme piemīt tur 5% vai 7% cilvēku no 100 labākajā gadījumā. Un tā tas vienkārši šanāk, kad ir iekārtots, ka mēs nevaram it kā pārmest. Un vienā dziesmā saka, jums neliekās, ka jums acīm priekšā ir mīglā. A viņam ir nabagam. Un ko lai viņš dara? Ka vienkārši varbūt tā ir iekārtot pasauli. Tam mūsdienās vairs nav nekāda attaisnojuma. Tāpēc, kad ja tu neesi nu, tāds tiešām garīgi atpalicis, ja, medicīniski, tad tu vari internetā atrast informāciju, visu informāciju par visu kaut ko. Nu, protams, tur jāfiltrē tā informācija pašam. Jāsaprot, nu, kas ir fakes, kas nav. Dažreiz sanāks varbūt uzrauties uz kaut kādiem fēkiem, bet informācija mūsdienās ir pieejama. Un tāpēc nav nekāda attaisnojuma teikt, ka tu kaut ko nelīdz galam saproti, vai arī tie debīliķi, kas brūk iekšā Ukrainā, ka viņi kaut ko nesaprot līdz galam. Tam nav attaisnojuma vairāk nekāda. A ko tu saki par tiem, kas, piemēram, saka, zini, es par to karu vairāk neko negribu zināt, man paliek slikti no tā. Man ir mans laiks uz zemes, es dzīvoju Latvijā un es gribu nodzīvot ar normālu noskaņojumu, jo katru reizi, kā es ieslēdzu ziņas vai kaut ko šito, man vienkārši paliek slikti duša. Vajag zināt? Ir tāda lieta, ka pasaulē ļoti daudziem cilvēkiem, nu tas tāds mans novērojums, secinājums, viņiem patiesībā patīk dzīvot zem diktatūrām. Tas ir fakts. Un brīvība kā tāda, arī domas brīvību un rīcības brīvību, novērtē vispār diezgan neliela cilvēces daļa. Daudziem brīvība nespēlē nekādu baigo lomu, un brīvība viņiem nav tā kā tāda pamatvērtība. Jo, piemēram, ja cilvēks, nu viens tāds tā kā indikātors tam, ja cilvēks mūsdienās izvēlas braukt, dzīvot, uz Baltkrieviju vai Krieviju. Tas ir viens no indikatoriem, ka viņš pārstāv to pasaules cilvēces daļu, kuriem brīvība nav vērtība. Jo es nevarētu tur uzturēties nevienā no tām valstīm.
Vienkārši tikai tāpēc, ka tur nav šī te brīvība, tur ir diktatūra, totalitārismas. Un... Atziņ, kā viņi to sauc? Es arī esmu par to, bet viņi saka, parjadak. Jā. Ir kārtība. Kārtība. Es atzos, ka Adornos jau bija dzīvs. Viņš teica, bet tas trakākais ir tas, labi, naik bocis un pums no dīdzi tā. Bet viņš tās te rozā un zilās lietas un visa izvirtība un kalpošana dolāram un tā tālāk. Tas taču viss mums nāk no rietumiem. Mm-hmm. Zin, no kā ar kārtību? Ar kārtību ir tā, ka vispār Padomju Savienībā, kuru es vēl redzēju, tur arī bija kārtība. Un cik ir tā dzirdēts no nostāstiem un redzēts, Ziemeļkorejā arī ir kārtība. Nu, tad tā ir tāda tā kā izvēle, kas tev ir tuvāks. Vai tev ir tuvāk dzīve vienalga kādā diktatūrā, bet lai tur ir kārtība. Vai tu pieļauji tomēr, ka nu, varbūt ka nav tāda perfekta kārtība, kas, protams, nav labi, ja? Bet tomēr ir vairāk vai mazāk brīva sabiedrība. Nu, es izvēlos šo te vēl. Latvijā ir brīvība? Pagaidām vēl ir. Pagaidām vēl ir. Var runāt to, ko domā? Pagaidām vēl var. Un es negribētu, lai lietas šajā plānā paliek sliktāks. Un tāpēc tiem cilvēkiem, kuriem, piemēram, vārda brīvība un vispār tāds tā kā plus mīnus normālais, līdz šim normālais rietumu stila dzīvesveids patīk, viņiem vajadzētu iesaistīties politikā. Es uzskatu, šis ir pēdējais brīdis, jo, kā jau es tur visu kaut kur Twitterī rakstu tik pa laikam, tās vietas tur tukšas nekad nepaliks. Ja tur neies tādi normāli līdzsvaroti cilvēki, kuri grib dzīvot tādā plus-mīnus neperfektā, bet normalitātē, kādā arī mēs dzīvojam, nu, PSRS sabrukuma, protams, bija 90. Ar visu to bardaku bandītismu, ja, bet vienalga, tas kopējais tāds, viņš iekļāvās tādā tā kā rietumu, nu, brīvā, vairāk, ne, diezgan brīvā normalitātē, ja, bet tagad laiki mainās. Un jā, politikā neies šādi cilvēki, kam šis te klasiskais mūsu rietumu modelis ir tūs un patīk, kas grib tā dzīvot. Tad jau sāk un turpinās visas vietas, pozīcijas politikā ieņem tādi individi, kas ir apsēsti ar diezgan miglainām vīzijām, par jaunām pasaules kārtībām. Tad, kad viņiem prasa, kāda būs tā jaunā pasaules kārtība, neviens nav pateicis, tāpēc, ka viņi paši nesaprot, kāda tieši būs tā jaunā pasaule. Bet viņiem gribas ļoti transformēt to, kā mēs esam dzīvojuši. Bet tev nav skaidrs, kāda viņi taisa viņu? Man pirmam ir skaidrs. Viņi taisa, tas viss būs tieksies uz haosu, uz kolapsu beigās. Un tad gan nāks iekšā tādu civilizāciju pārstāvi, kur neko neprasīs, ko tu gribi vai ko tu negribi. Viņi paņems ar, nu, ar militāru spēku. Par kādām civilizācijām tu runā? Tad tiešām nu, vai nu nāks Krievija ar savu barbarismu, kas tur pašlaik ir. Vai nu būs, teiksim, nemilitāra invāzija beigās ar caur šiem te imigrantiem visiem, ka viņi pamazām pārņems steikšanu. Mēs jau redzam, ka Rietuma Eiropā daudzās pilsētās, kā viņi uzvedās. Nu, tur vietējie brīžiem ir vienkārši tiek, nu, tā kā nospiest malā maigi izsakoties. Nāks iekšā tādi, kas neko neprasīs un iedibinās tad savu kārtību. Klausies, kur vispār šitās problēmas sākās? Normāli mēs it kā dzīvojām 80, 90, 2000, nu tad tur kaut kāda krīze bija 9. Gadā, 10. Nu kā, normāli, bet kāpēc tagad kaut kādas sūdi ir sākušies tādi, nu, tādi kaut kādi pēkšņi, nu kā, nu it kā augstais karš bija Amerikā pret Padomju Savienību, ja? Bet nu tagad atkal rietumi un tūt NATO nāks, un kāpēc viss tieši tagad, tavuprāt, vaiprāt tās sāsnās? Respektīvi, varbūt tas tiešām tik ilga brīdi, tās vērtības sistēmas, brīvā pasaule, rietuma pasaule, Amerika,
Irāna, Krievija, Ķīna, tās diktāta pasaules, tā vērtība sadursme tā kā vienkārši. Pēc otrā pasaules kara, nu, tas tagad mans redzējums un nevajag mani tā baigi, nu, neticiet man. Ja, un ja jums nepatīk tas, ko es te runāju, tad slēdziet ārā. Jā. Jā, un vēl viena lieta, kas jāpasaka noteikti, ka šī nav nekāda priekšvēlēšana aģitācija. Jā. Tas ir svarīgi, jo... Tu esi partijā... Es esmu... Kristiņa partijā, kā viņi saucās? Tagad viņi sauc Tautas zeme valsts. Tautas zeme valsts, ok. Bet šī nav priekšvēlēšana aģitācija. Mans jautājums par politiku. Kā jā, jā, kā tas rīkli? Ir labs jautājums, ko tu man prasīji. Un, mans skatījums uz to ir tāds, ka pēc otrā pasaules kara, tā rietuma pasaule, protams, bija, nu, tas bija tā kā attiešana no tā kara ārprāta. Un tā rietuma pasaule gribēja mierīgi, normāli dzīvot. Ne jau bez problēmām. Bet viņi gribēja mierīgi, normāli dzīvot, samērā konservatīvi. Un viņi tā arī dzīvoja. Un viņi veicināja, audzēja savu labklājību. Un tas bija tā kā tāda, nu, rietuma pasaulē tāds zelta laikmets, kuru mēs arī, teiksim, šeit Latvijā, pēc tā PSRS sabrukuma, viņš ienāca arī Latvijā pamazām. Un tā. Bet tad vienā brīdī, nu tas nav vienā brīdī, nu pamazām, tās lietas tomēr sāk mainīties. Kas tur ir pa iemeslu? Un tas ir baigi kompleks manā skatījumā. Tātad sāk varbūt parādīties nauda, tā. Mužīgā nauda varbūt tomēr. Baigi grūti pateikt. Tā viennozīmīgi nevar tur pateikt, kas pa iemeslu, bet sāk tātad parādīties idejas un tādas politiski strāvojumi. Kuriem šī te normalitāte, tā rietuma, sāk, ir jūtams, ka viņiem viņa nepatīk, un viņi grib viņu transformēt. Un plus tur pieslēdzās klāt tie, ko sauc par globālistiem. Tātad tie ir atkal apsēst ar idejām par pasauli bez robežām un visu nācijas aplūšanu vienā, kas nekad nav strādājis un nestrādās vienā putrā. To jau mēs te Latvijā esam PSRS laikā izbraudījuši, ka nācijas nesaplūst. Viņas dzīvo katru savā burbulī. Tā ir Latvijas realitāte arī tagad. Tas nav multikulturālisms, tas ir galīgi garām. Tā ir absolūti, manā skatījumā, absolūti idiotiska ideja, kas nekad nav strādājis un nestrādās. Un tā tad parādījās kaut kā tajā rietuma pasaulē šie te strāvojumi, kam viss tas klasiskais rietuma pēckara dzīvesveids, sāk baigi nepatīkt. Viņi grib viņu transformēt. A kā viņiem? Daļa dzīvo savā Krievijā un nesties uz rietumiem? Jā, Krievija, nu, Krievija ir atsevišķi tāds, bet es runāju par strāvojumiem rietuma pasaulē. Jā, ka viņiem nepatīk. Viņus var nosaukt, nu, amerikāņi tātad viņus pēdējā laikā sauc par woke. Vai kaut kāda ultraprogresīvā ideoloģija. Kreisi progresīvā ideoloģija arī nevar iedot vienu nosaukumu, bet tā ir kaut kāda tādi, tā ir kaut kāda tāda ticību sistēma, kura uzņem jau pēdējos kaut kādus 15 gadus tādus pamazām apgriezienus. Un tie cilvēki, viņi ir aktīvi ļoti, savukārt tie tā kā normālie cilvēki, viņi ir ļoti pasīvi. Tāpēc, ka viņiem ir savas dzīves, viņiem viss patīk. Viņi dzīvoja visu šos gadu desmitus, tās savas mierīgās labklājības dzīves. Viņi neiesaistījās, pārāk neinteresējās politikā, un tad tur savukārt sāk ieņemt vietas šie te progresīvās ideoloģijas pārstāvi. Tā es to redzu. Es atkal pieejam, no malas vērojot, redzu to, ka viss mēģina debilizēt, gan ar tikto, gan ar vispārējo. Latviešu jauniešiem nekad nav bijis tā, ka tev pietiek ar 10% pareizām atbildēm matemātikā un fizikā, lai tu pabeigti skolu, jo vienkārši nevar savādāk to sudarīt. Nu, viss paliek dumjāki, un man liekas, ka uzdevums ir kaut kādai mazai sauņai cilvēku maksimāli valdīt pār pasauli ar dolāru. Tomēr vissvarīgākais ir nauda. Maksimāli sagrābt līdzekļus, un par ko uztraucās Krievijas, ja mēs tā par politiku runājam, ka kaut kur jau tomēr tie spiegi ir dzirdējuši par kaktiem, runājam, ka tomēr Amerikas, nu, lielais plāns, pa ko viņi paši ņirdz, ir okupēt Krieviju. Un kā Amerika varētu okupēt Krieviju, iedomājies? Tas... Man šajā, ko tu teici, aspektā, nu,
vienkārši es nevaru ciest tos arī Latvijā, kuriem nepatīk tas, kas tās tendences, kas notiek rietumos, tās nu, saucamās progresīvās, woke vai kā viņas nosaukt. Un viņi glābiņu no tā visa saskata Krievijā. Un tas, man liekas, ir pilnīgs infantīls stulbums vienkārši. Jo tā ir ielekšana no viena grāvi otrā grāvī. Tā, manuprāt, tas normālais ir kaut kur pa vidu. Normālais vispār ir, nu, tas, kā dzīvo Rietuma Eiropa un Amerika, ne ideāli, protams. Nu, šīs te dekādes pēc otrā pasaules kara, nu, līdz kaut kādam 2005. 10. Gadam, kad jau tur sāk pārmērīgi plūst iekšā imigranti no Eiropai, piemēram, Eiropā, nu, no svešām kultūrām un, A, man liekas, ka, liekas, ka visur ir savas normas, nu, kaut kas cits normāls. Piemēram, Krievijā normāli, kad ir šņābis, ledaskapīja desa, kaut kāda vieglā mašīna, un pa televizoru iet pareizā propaganda, un ir kārtība, un Putins malacis Eiropā ir kaut kāda savas normālais. Mazāri Šarifā normāli, piemēram, nu, kad vismaz 4 gados puikam ir jau jāmāk uztaisīt spridzeklis. Katrā vietā ir kaut kas savas normālais. Okay. Kāpēc jāmaisās citā pasaulē? Es nesaprotu. Nu, lūk, tāpēc, kad pasaule nav tāda, ka Džona Lenona dziesmā Imagine. Jā. Nav tā. Tā ir skaista melodija, bet tekstuāli tā ir bērnišķīga fantāzija par to, kas nav un nekad nebūs. Tāpēc, ka pasaulē ir ļoti daudz cilvēku ar satanisku riebīgu dabu. Abu dzimumu cilvēki, kas ir svarīgi. Kuriem nav miera. Jā, kuriem vienkārši nav miera. Viņam nav miera. Un nebūs. Viņus var apturēt vai nu ar spēku, vai ar slēgtām, riktīgi nocietinātām robežām, imigrācijas kontroli. Un tādā veidā, nu, lai viņi dzīvo tajā savā, kā viņi grib. Kā viņi uzskata normāli, nu tad mēs paliksim mūsu normalitātē. Klau, kā tu vispār jūties pasaulē? Ja, jo tu esi, nu nav daudz tādu cilvēku, kā tu, kas iedziļinās domāt dziļāk un tā. Tu jūties tā kā outsideris, outside, no tā normālā. Tev ir ar ko parunāt, piemēram, ikdienā līdz cilvēki, kas domā līdzīgi. Ir, jā. Viņi nav daudz, bet ir. Nu, es jūtos normāli. Es nejūtos kā outsiders. Es nekad neesmu bijis outsiders. Galīgi ne tas tips. Man atklāt ļoti sāk patīk vārds outsiders. Jā. Kad tu esi outside, tu nespēlē pēc šiem likumiem, kas ir lielākajai daļai, tu nepakļaujies ņem tevi savus. Klau, par to politiku parunāsim. Tu esi tagad iesaisties partijā. Jā? Kāda tev ir izglītība? Augstākā. Un pa kādu līniju? Ko tu pedagoģijas. Varētu? Pedagoģijas. Restīvi, ja tu nokļūtu, piemēram, tu arī kandidāti saimas vēlēšanām, tad varētu... Es jau kandidēju vienreiz. Jā, bet šī nav priekšvēlēšana aģitācija. Jā, tas ir ļoti svarīgi, ka cilvēks pirms vēlēšanām, piemēram, tagad es iesaistījos nelaimīgajā KPV, es redzu, man ir sporta pedagoģijas izglītība, es pabeidzu veselības sporta kadru. Es domāju, ka es varētu startēt izglītības komisijā, tur ir tāda sporta apakškomisija, bērni jauniešu sports, un tas, kur es varētu darboties. Jo daudz, ka, piemēram, iet politikā, viņam liekas, es aiziešu, es esmu baigi iedzīgs džeks, un tad vajag vienkārši iedzīgs cilvēks. Tad tava joma ir pedagoģija. Nē, nu kultūra taču. Es ļoti lielu dzīves daļas veldījis mākslē, diezgan nekomerciālai mākslē. Viennozīmīgi tā ir kultūra. Neprasiet man par enerģētiku, par aizsardzību, kaut gan es savā laikā esmu bijis zemesardzē. Savs laiks ir pabūts trakajos 90. Kad mēs ķērām bandītus. Bet tas laiks arī ir pagājis. Nu, lai es varētu, piemēram, pateikt kaut ko tur enerģētikas jomā, man vajadzētu tagad kaut kādu mēnesi iedziļināties tajā jautājumā. Tad es varētu tur orientēties. Bet, redz, mēs tā dzīvojam tādā laikā, kad jebkurš jau var būt jebkas. Nu, ja ir pieprasījums pēc tām.
Nē, ja ir attiecīgi cilvēki nokļuvuši pie varas un var sadalīt amatus, tad jebkurš var būt jebkas tagad. Kā domā? Nu, mums ir tas kultūra kapitāla fonds, kurā ir nodokļu maksātājs sametuši naudu. Vai tiksim, kultūra kapitāla nauda dot kādam dzejniekam vai rakstniekam, kurš bez šīs naudas nepārdot vairāk veiklā par 20 grāmatām? Pēc Amerikā ir tā, ka, ja tu nevar pārdot savu mākslu, tad tas ir tavs hobijs. Latvijā, piemēram, kultūra kapitāla fonds studē ārpus kultūras kanonu vēl ļoti daudz, ko tad jocīgu, vienkārši it kā, nu, lai tas būtu. Tas ir pareizi, kā domā. Var tāds fonds būt, bet ir jāskatās, lai tur nesākās ideoloģiska nokrāsa kaut kāda tam, ko viņš atbalsta. Tam ir jāsako līdz. Otrs moments, lai tie cilvēki, kas regulāri vinē šos konkursus un saņem finansējumu savai radošai darbībai, lai viņi nu, tā kā nesāk parazitēt uz tā, un uztver to, kā pašsaprotam, ka viņam pienākās. Jo tad tā jau ir iezīme, kas raksturotu tādu sociālistu komunistu sistēmu. Ka, nu, vienkārši valsts maksā kaut kam par viņa kaut kādu nevis strādāšanu kaut kādā valsts iestādē, bet par viņa nu, tādu vairāk mai mazāk brīvu radošo darbošanos. Nu, tur baigā robeža ir piemēram, tāda smalkā robeža. Nu, nevar aiziet tādā, jo tāpēc arī, starp citu, tajā visā mākslas vidē, daļai arī mūziķu vidē, nu, tur ir izplatīti arī kreisie uzskati. Tas ir fakts. Tāpēc, ka nu, viņi daudz grib, lai viņiem visu laiku tā valsts dod to naudu. A kādā tā, sakarā, piemēram, slavenajai kundzītei Ludzā, kāpēc viņai būtu jāmaksā nodokļi par kaut kādu zēnu, kuram vajag valsts naudu, tad nodokļu maksātāja nauda, lai viņš varētu uzgleznot glezni, kur nekad neviens nenopirks. Jo, ja viņš gleznot kaut ko, kas cilvēkiem patīk, viņam nopirks to glezni. Restīvi, tas tā skaļi skan, bet, piemēram, finansēt nu, tad beztalantismu. Tikai tāpēc, nu... Nu, tas ir tāds ļoti nu, sarežģīts jautājums. Piemēram, šī tā kādreiz podcasta ietvaros, nu, nevar viņu izdarīt. Mēs vienkārši esam bijis es biju kultūras diskusijā, kurā bija jautājums par to, kam dod, un man tur šausmīgi buļināja, jo tur viena meitene bija pieprasījis no valsts 13 000 eiro performancei olvadu nosiešanu. Un vēl viena mētiņa gribēja noktovēt melnas krūtas arī pa valsts naudu, jo tas ir mākslas akts un performans. Un, ka es teicu, nu, ka kaut kam tādam nevajag dot naudu, tur viss zāle vēmstījās un Svilpa Kiviča ir idiots. Un tādā garā. Nu, reiz, tev nāktu prātā, ar grupu, ja būtu tāda iespēja ar grupu, tad STA prasīt naudu valstī albumu ierakstam. Un teiku, Kurts, Žaks, varētu mums lūdzu iedot 10 000 eiro mūsu albumu ierakstam? STA nē. Es esmu rakstījis projektu Kultūra kapitāla fondam par dziesmu albumu, kurā bija paredzētas dziesmas ar latviešu klasiķu dzejnieku vārdiem. Tur Čaks, Vendenbaums un tā tālāk. Man nepiešķīra to finansējumu. Tām meitenēm, ko tu stāstīji, piešķīra? Laikam nē, bet nu vispār ideja kā tāda. Bet arī kaut kā... Nu, es saku, tur ir nu, tādas smalkās nianses un robežas, tur, kam tad dot un kam nedot. Un es domāju, ka bieži vien tur tās runas par to, ka nepamatot kādam iedod, viņam ir savs pamats tādām runām. Nu, jāskatās, lai tas neaiziet kaut kādā vienā ideoloģiskā virzienā. Tur, teiksim,
mākslā, kas propagandē, pieņemsim tikai, ja sāks atbalstīt mākslu, kas propagandē šo te progresīvo saucamo pasaules redzējumu, nu, tas ir, es uzskatu, galīgi garām tā. Tā ne? Ja tur, nu, tad tur jādod ir dažādiem. Jādod ir konservatīviem, jādod ir progresīviem projektiem. Nu, kaut kā tā, laikam. Parunāsim mazliet par karu, jā, kas mums tāpēc blakus notiek. Vai tu esi gatavs, kur tu dzīvo Rīgā? Nu, centrā. Nu, un tā, sākās x stundu, uz kuriem tu iesi, kur tu skries, kur tu darīsi. Sākās tā kā Ukrainā, 5 no rīta, visi lido raķetes. Vai tev ir skaidrs, kur iet, ko darīt, kur doties ar savu ģimeni? Pēc iespējas tālāk. Nu, tāda ir atbilde. Pēc iespējas tālāk no tā visa. Jo... Nu, ar mašīnu, ar kājām, kā. Es domāju, ka visi baigi domā, kā viņi ar mašīnu brauks prom. Un mēs redzam Hollywoodas filmās, un, kad viņš tās, nu, kad tās katastrofa filmas ar mašīnu nevar tikt nekur. Jā, jo momentā visi sastrēdz. Man galvenais, man šitās nianas baigi interesē, un viens nepaskaidro. Vai ir jāskrien, vai ir kaut kur, tu zini, tavā tomā, kur ir kaut kāda bumba patversme? Vai... Nē, nu, kā jau mēs laikam tur manījām, attiecīgs kontingents domā par spec aviorejsiem, kas viņus aizvedīs drošībā. Jā. Tas ir viņa plāns. Par to, ko darīs sabiedrība, es domāju, pagaidām viņiem nav plāna. Nu, vismaz man tāds iespējas rodas. Es tevi, ja sāks lidot raķis 4-5 no rīta, vienkārši to ģimeni nesīsies katrs, nezināmā maksimāli tālu. Katrs ir tiek atstāts, es domāju, savā ziņā tajā brīdī. Vismaz pagaidām man tāds iespējas no Latvijas valdības rodās. Varbūt es kļūdos. Kā domā, tas vispār notiks? Es ceru, ka tāda diena nepienāks. Ir divi indikātori. Es tā domāju. Pirmais ir, kad ASV teiks, ka viņi neiesaka Baltiju apmeklēt saviem pilsoņiem. Tas ir pirmais indikātors. Mhm. Otrais, pēdējais indikātors, bet tad jau var būt par vēlu, ka sāks evakuēt viesniecības. Nu, mm-hmm. tad ir, diemžēl, viss. Kievā evakuēja vēstniecības. Jā. Jā? Vai jocīgi? Varbūt ne viss, bet jā. Jocīgi. Tieši, nu, burtiski dienas pirms sākās vēstniecības krāva iekšā, mašīnās, mantas. Un droši vien norādītājs varētu būt tas, ka pie robežas tusē 200 tūkstoši krievu karavīru. Nu, bet, protams. Divus gadus. Un vispār jāklausās ir, ko saka amerikāņi. Jo, zini, pateicoties tam, kad eksistē tāda valsts kā Amerika, tāda, kāda viņa vēl pašlaik ir, un tāda, kāda viņa bija iepriekšējās tās 10 gadus. Pateicoties tam, eksistē, es uzskatu, eksistē mūsu valsts, un mēs te varam brīvi sēdēt tagad un runāt. Ja pasaulē tāda valsts nebūtu kā Amerika, nu, te visdrīzākais būtu krievu bandītu vara jau sen. Nu, tā, tas ir mans uzskats. Un tāpēc vispār ir jāsako līdz, ko sāka amerikāņi, jo... Arī pirms tā Ukrainas scenārija visa, viņi teica, ka būs. Viņiem neticē, bet viņi teica to. Nu, pirmkārt, viņi savējos nepamet, viņi savējos viņi brīdina. Un, nu jā, viņi, ar tādām lietām viņi tur, kā izrādās, diemžēl neblefo. Viņi teica, ka būs. Un, Rīs, man baigi sašāva visu laiku, nu, kā Latvija, NATO, Austrumu robežu. Un visu laiku runa iet par to 5. pāntu, nu, 5. pāns un NATO valsts. Un pēkšņi vien brīdi sākās kaut kāda retorika, ka īstenībā jau pirmās 72 stundas jānoturās pašiem, un apmēram mēs paši, un rekātā kundzīte Kievā ar to gurķu burku notriec to dronu, un ja nebūtu Ukraiņa plikām rokām devušies pretī tankiem, un kaut kāda pēkšņi sākās tāda retorika, kad Latvija sākumā īstenībā okupēs, trijās sutkās, un Latvija ir supermaz teritorija, un tad NATO viņu atbrīvos. Nu, a kā tev šķiet, kā būs? Pēkšņi 5. pants nav baigi akmenī kalts.
Nav te tik daudz to NATO karavīru un viskaut kas tāds, lai te nevarētu vienkārši būt tā? Tu zini, un tas ir jautājums pašlaik aizsardzības ministram un armijas virspavēlniecībai. Tas ir viņiem jautājums. Tikko kā bija Mīnhenē tā drošības konferences, kur sabrauca visi. Ja? Tur bija no ASV, tur bija no Eiropas, tur bija no NATO valstīm. No Ukrainas tur bija pieauguši cilvēki sabrauc. Tie, kas ir pie varas, viņiem tur bija visas iespējas būtībā to situāciju lielā mērā atrisināt. Atrisināt, jā, es uzskatu. Vai tai konferencē bija kāds rezultāts? To mēs redzēsim. Es ceru, ka bija. Es ceru, ka bija, bet vispār tagad politikā ir vairāk vai mazāk tādi plus, mīnus, mana, tava vecuma cilvēka, bišķi jaunāka, bišķi vecāka. Mēs jau zinām, kādi ir cilvēki. Diemžēl nepietiek rietumu politikā, es neredzu tādas personības, kas ir pietiekoši tādas tā kā... pietiekoši spēcīgas, lai pieņemtu vajadzīgos lēmumus. Es tādus, diemžēl, neredzu. Es regulāri skatos Gordona podkastus. Tu droši vien arī skaties? Nē, es sen skatījos. Respektīvi, 8 miljārdi eiro pirms kara ir bijuši iepludināti Ukrainā, lai ir uzpirkt nodevējus, tukačus, cilvēkus, visādus, viskaut ko. Un kaut kādi 4 miljārdi Eiropā. Un es pieļauju, ka šī bezzobainība saistīta ar to, ka visiem šiem cilvēkiem, kas kāpa tribīni ar nopietnām sejām, ir kaut kas atletis. Viens no variantiem. Es tagad, piemēram, skatos, es jau sen sekoju diezgan līdz ASV iekšēji situācijai caur mūziku īstenībā tas notika. Pat cik es vadu arī hip-hop mūzikas raidījumu, tad interesējoties par to hip-hop, es aizvien vairāk sāku iedziļināties, kas notiek iekšēji Amerikā. Un tā es pēdējos gadus diezgan esmu iedziļinājies. Viena daļa no republikāņiem, kas tur tagad ir, tur ir arī uz viņiem ir attiecās tikai divi varianti iespējamie. Vai viņi ir patiešām kaut kā caur kaut ko uzpirkt no Krievijas puses, vai arī viņi neko, diemžēl, nesaprot. Pievērsīsimies Facebook jautājumiem. Vesels 17. Pirmais jautājums, Artūrs Veckalniņš jautā, lai pastāst divas iespējīgākos atgadījumus situācijas no jaunības dienām. Varbūt pietiks vienu. Tas nebūs baigi saulēns. Galīgi nebūs saulēns. Nekas stāsti. Tas bija tajā STA laikā. Kaut kur ap to 2001. Gadu laikam. Mēs draugu kompānijā tur runājām, bija kaut kāda nedaudz iedzeršana un tā, un aizgājām uz vienu no daudzajiem diennakts veikaliem, kas Rīgā tajā laikā vēl bija, kaut ko tur nopirkt. Un tajā veikalā ienāca divi vai trīs cilvēki, tādi. Kāds viņu vecums varēja būt kaut kur 25-30, bet neatceros precīzi. Un tu ir tāds citreiz reizēm telpā ienāk cilvēks, un tu uzreiz sajūti no viņa kaut kādu drausmīgu negatīvu kaut ko. Un tā arī bija toreiz. Viņi ienāca, ko viņi tur darīja? Viņi kaut kā tā uzvedās, tā baigi riebīgi kaut kas tur bija. Ne viņi kaut ko skaļi tur, nē, bet tas bija, no viņiem virmoja kaut kās baigi nelabs. Un viņi pēc tam iekāpa bumerā kaut kādā un kaut par aizbraucu. Un tie cilvēki, kā izrādījās, pēc tam bija izdarījuši slepkavību. Vai tajā dienā, vai kaut kur tieši tajās dienās. Tu reizēm vari sajust,
kaut ko, ka nāk no cilvēkiem kaut kas baigriedīgs. Vai apvienosies grupa STA? Visdrīzāk, ka es, ka nē. Nu, tā sanāk kopā, jo. Mēs STA atgriežās palādījumā. Mēs jau apvienojāmies šajā vasarā. Jā, ar Gačo. Mēs spēlējam, grupā zēs kārs 5 cilvēki. Vienam suns nomirs, vien draudz, vien pamatas. Nu, tur, sadot, 5 cilvēku kolektīvs ir vāks. Bet divatā, ko nevar, vienkārši apsēsties un sarunāt divatā. Vecīt uz vienu konci lielo palādījumā vai kaut ko. Nu, saim kopā veco laiku vārdā. Acīm redzot nevar. Bet kas tas ir? Katrs aiziet savu ceļu un viss. Nu. Kas varbūt vienkāršāk sanāk divi čaļi, kas abi zina repertuāru, uzliek mīnus no dzīvās bungas, un vienkārši nomučīt to, ko zina, un pašiem būtu interesanti un pagrandētos atmiņās izdzert vienu džemsa un lielo papliķēt pa plecu un dotos tālāk. Nu. Kas to zina, kā būtu? Klau, nu, tas tāds jautājums, Rolands Johansons jautā, ko viņš domā par šodienas Latvijas hip-hopu? Es Latvijas hip-hopā arī pirms tam, kas man ir pietrūcis, tas, ko es darīju pats. Nu, tāds tā kā sociāli politiskais piesitiens. Man tas kaut kā patīk hip-hopā, tāda izpaušanās. Un Latvijā man tas ir tā kā pietrūcis, un kas ir svarīgi, Krievijas hip-hopā, tur ir daudz izpildītāju un ar baigām auditorijām, kuri varēja visu šos priekšējos 10, 15, pat 20 gadus to savu auditoriju tā kā politiski kaut kā stulbi skani izaudzināt par normāliem cilvēkiem. Bet viņi to nedarīja un viņi to nav izdarījuši. Ir tur daži, kas ir pret karu, izteikuši atklāt savu pozīciju, par to viņus var cienīt, bet tādi nav daudz un pārējie. Kā Žaks nopelna naudu? Tas īstenībā svarīgs jautājums ir kuram cilvēkam. Kā tu nopelni naudu? Ir kaut kādi jautājumi tādi, kas vairāk jau sāk tā kā attiekties uz tādu privāto personīgo dzīvi, un kur es negribu detaļās izplūst, kā pašnodarbināta persona. Uzprast lūdzu, ko viņš domā par pašmāju reperu Armandu. Kur viņš tarp citu ir? Es redzēju, kaut viņi izstījās, ka viņš ir kaut kādā Amerikā, kaut kādā Keponā. Armands ir viens no cilvēkiem, ar kuru mums tajā visā politiskajā ziņā vispār arī skatījums uz dzīvi sakrīt. Tāpēc mēs arī ilgstoši esam sadarbojušies gan hip-hopa žanrā, gan arī paralēli tajā psihodeliskās mūzikas projektā vienā, kurš saucas kulta grupa Saules krasts. Tas ir tāds vispopulārākais projekts, kādā Latvijā es esmu piedalījies, tieši arī tā viena dziesma, ko mēs kopā taisījām, jau arī gandrīz jau 20 gadus atpakaļ. Un tā ir tāda vispopulārākā dziesma no visām, kuru tapšanā esmu piedalījies. Viņa saucas Vienmēr tu. Jā, esmu dzirdējis arī, kā viņu izpilda karaoke un tādās tā kā ballēs un cilvēki dzied līdzi un tā un vispār, jā. Pats es kādās kāzās spēlējis kaut kādās, es nezinu, uzaicinās uz vienu dziesmu, nodziedāt, dzimšanas dienā vai kaut kur. Kāpēc tu smējies? Es būtu tikai normāli klausties sāli, tikai tu kaut kādu, 10 gadu kāzi jubilēju, vecīt, pa 5 sotek atbrauc noziet, nebraukt. Saules krastam nav tik daudz dziesmas, ko nospēlē koncertā. Es tev saku uz vienu gabalu. Tādi piedāvājumi ir bijuši, nekad neesam viņus pieņēmuši šos piedāvājumus. Jums naudu nevajag? Es atbildēšu pārstāstot ātri vienu teikumu, ko man teica viens cilvēks, kurš spēlē līdzīgā projektā, kas ir tāda tā kā
psihodeliskā mūzika, bet tā ir nu ākstīšanās. Tā, jā, jā. Nu, tas nav tas, ko viņš patiesībā varbūt gribētu spēlēt, bet cilvēkiem patīk, un viņš tur spēlē. Mm. Viņš man nu, iedzēras vienreiz tā kā kratī par to sirdi. Viņš teica, tu zini, man ir tāda citreiz sajūta, jo es koncertos, es meitenes tur lēkā priekšā un dzied līdzi, un man ir tāda sajūta, kur es esmu, ko es te vispār daru. Mm. Nu, ja tā ir kaut kāda, ja tas būtu kaut kāda, es nezinu, nu tiešām, nu kaut kāds tāds saviecīgs draugu vakars, kur mēs visi tur jautri atpūstos, tad var būt, jā, bet tā, nu tā. Bet vārdu zini no galvas tam gabalam? Nu, man otrais pants sāk ķerties, kur ir laukakmenis un bērs birs, man jau sāk ķerties. Laukakmenis uz stūra un bērs birs. Tālāk arī, jā. Tur tā lieta. Jā. Tad, kad mēs uztaisījām to saules krastu ja, un palaidām, nu tādu, ka viņš tā kā aizies sabiedrībā, nu to mēs nevarējām paredzēt. Un tad tu aizdomājies, nu kādi ir tie cilvēki, kas darās viņu galvās, kā viņi to redz, kā viņi to dzird un kas viņiem interesē. Nu, tas rais baigās pārdomas pa sabiedrību, es teikšu tā, jo man ir bijis tā, ka ir kaut kāds kompānija cilvēku, mēs kaut kur tur ejam, un viena meitene vienkārši telefonā uzliek, paskatīja šito te dziesmu foršo, un tur iet tas saules krasts manā YouTube kanālā, viņi nezin, kad es eju blakām viņai, ka viņa man rāda, ka man ir kaut kāds sakars ar to dziesmu, tiem cilvēkiem, Viņi neiedziļinās, kas tas ir, kāpēc tas ir radīts, kas to ir radījuši. Jā, sarunas noslēgumā, zin, kā es to gabalu uztvēru. Es to gabalu uztvēru tā, ka jums ir albums tāds intelektuālais, dziļais, sociālais, un ka jūs vienkārši parādiet tiem idiotiem tajā popmūzikā, tiem, kas grib to slavu un naudu, ka jūs jebkurā brīdī varat uzšķiņīt gabalu, kas kļūst par hītu, ja reiz tā gadījumā vajag. Nu, ja baigi vajag, tad varam, jā. Jā. Tas gan. Lasīt, paldies tev par sarunu. Bija forši parunāties. Mīļie draugi, pie mums šodien ciemos bija Žaks no apvienības STA. Un ļoti domājuši cilvēks rakstīt, ne Žaks, bet Jacques. YouTube, Twitterī, sekojot Twitterī, sekojot YouTube, Spotifyā. Twitterī es, nu, X-ā. Tas ir portāls, kur es rakstu par politiku visu laiku. Citos par politiku nē. Jā mīļie draugi, paldies, skatījāties šodien, šērojiet, laikojiet, komentējiet. Tas uzlabo mūsu algoritmu YouTube, lai pēc iespējas vairāk cilvēku redz mūsu sarunas. Pat tie, kas vēl nav pierakstījušies, neabonē mūsu kanālu. Ja jūs gadījumā arī neabonējiet, tad lūdzu abonējiet. Tiekamies jau citās sarunās, citās redzījumos. Šodien tas ir viss. Pagaidām atā. Mūsu atbalsta Latvijas kredītņēmēju palīdzības programma. Tas ir sociāli atbildīgs uzņēmums, kur specifikācija ir darbs ar kredītu apvienošanu jeb darbs ar esošo kredītu līgumiem. Aicinu ikvienu apmeklēt lkpp.lv un pievienot esošos līgumus, lai samazinātu esošo procentu pārmaksu, ikmēnešu maksājumu un termiņu. Nevelc garumā! Jo kreditori aprēķina procentus pa dienām. Ņem vērā, pat ja tev ir tikai viens kredīts, arī tad tu var gūt būtisku ietaupījumu. Piedāvājums, ka es darbības veicējiem. No Bullshit Experience kopā ar Andri Kiviču.